Čau, čau, draudziņ! Atkal esam satikušies, un šodien tev būs iespēja noklausīties ukraiņu tautas pasaku Kaķītis un Gailītis. Reiz dzīvoja Kaķītis un Gailītis. Viņi bija lieli draugi un dzīvoja vienā namiņā kopā. Kaķītis spēlēja violi, savukārt Gailītis bija varens dziedātājs. Kādu dienu Kaķītis devās ārpus mājas meklēt ēdamo un pieteica Gailītim. Gailīti, tu paliec mājās, sargi to un nevienu nelaid iekšā. Gailītis teica, labi, nevienu nelaidīšu iekšā, nevienu pašu nelaidīšu iekšā, lai arī kas mani sauktu. Gar Kaķīšu un Gaiļu māju jau labu laiku bija staigājusi apkārt lapsa. Jāteic, ka viņa bija jau ievērojusi to, cik Gailītis ir trekns un sulīgs pēc skata. Tā nu viņa sēdēja krūmos un vaktēja, kad nu beidzot kaķis dosies prom no mājām, lai varētu ievilināt Gaili savos viltīgajos nagos. Kad nu beidzot Kaķītis bija devies projām, pie mājas pielavījās klāt lapsa, pieklauvēja un uzrunāja Gailīti. Nāc, Gailīti, nāc pie lodziņa, man ir zelta graudiņi un medus salts ūdentiņš. Nāc. Bet Gailītis atteica lapsai. Kota, es nevaru atstāt istabu. Lapsa saprata to, ka nu neizdosies viņai pierunāt to Gailīti un izdomāja. Es taču varētu atlavīties naktī, izbērt graudiņus gar logu un... Nākamajā dienā, kad Kaķītis atkal bija devies medībās, Gailītis piegāja pie loga, atvēra to vaļā un ieraudzīja. Cik gardi graudiņi te izbērti! Gailītis paskatījās uz vienu pusīti, uz otru pusīti. Saprata, ka neviena nav blakām un nosprieda. Neviena taču nav. Es taču varētu iziet ārā un pamaz drusciņiem tos graudiņus paknāpāt. Neviena taču nav. Tā Gailītis arī darīja. Bija viņš tik ļoti iekārdināts, ka nespēja vairs domāt. Šis gāja ārā un sāka knāpāt graudiņus. Tik līdz Gailītis sāka knāpāt graudiņus, tad čups! Lapsa viņa notvēra, ielika maisā un oši, aiznes uz savām mājām. Gailītis tik paspēja nokliekt. Kaķīti, brālīti, nes mani lapsa, aiznes ar viltu pār mūra tiltu. Nāc nu glāb, palīgā! Tik līdz Kaķītis sadzirdēja Gaiļa saucienus, skrēja kā traks atpakaļ uz mājām, lai izglābtu draugu, bet neizdevās. Lapsa jau bija zilās tālēs. Ko nu? Ar asarām acīs Kaķītis aizgāja mājās, apsēdās uz celmu un domāja, ko lai dara. Un izdomāja, viņš paņēma savu violi, darbiņu un devās ceļā uz lapsas māju. Lapsai bija 4 meitas un 1 dēls. Kamēr pati lapsa bija devusies medībās, viņa pieteica saviem bērniem. Tā. Jūs uzdraugat Gailīti labi kārtīgi. Sildat ūdeni, lai es pēc tam varu uzvārīt vienu sātīgu gaļu zupu. Un nevienu, pilnībā it nevienu nelaižat iekšā mājā. Jūs man apsolat? Tā no visas meitas un dēls apstiprinoši māja ar galvu. Kad lapsa bija devusies prom, pie lapsas mājas lodzīm bija pienācis Kaķītis, sāka spēlēt violi un dziedāt kādu dziesmiņu.
Tā kā lapsai, tā kā lapsai nav nevienam tādas sētas, četras meitas un visas tā kā izmeklētas. Vēl dēliņu klātu lieci, ak vai veseli pieci, iznāc lapsa paklausies, cik gan skaisti skanēt skan man. Oi, vecākā lapsu meita nevarēja nosēdēt mierā, viņai tik ļoti gribējās zināt, kas tur tik skaisti dzied. Un viņa teica saviem māsām un brāļiem, tā, jūs lūdzu tagad pasēdiet mierīgi, nekur neiet, es iešu pārbaudīt, kas tur notiekās. Tik līdz vecākā lapsu meita bija ārā pa durvīm, tā pukš! Kaķītis uzšāva lapsai papieri un čaks! Maisā iekšā. Un viņš turpināja savu dziesmiņu. Arī otrā lapsu meita nenocietās un devās ārā pa durvīm. Un arī tad pukš! Šliks! Un maisā iekšā. Un arī trešā meita un ceturtā meita nenoturējās. Tā nu iekšā palika tikai mazais brālītis. Viņš gaidīja, kur te tās māsas ir palikušas. Māsas. Māsas. Nav māsas. Nu, un arī viņš devās ārā pa durvīm. Nu, uzbrunēt, nu. Paukš, šļek, maisā iekšā, maisa ciet, pāri kaķim, pār plecu. Un ko viņš? Aizgāja pie koka, uzsēja maisu bītola zarā. Un pats devās lapsas mājās iekšā. Izglāba savu draugu Gailīti. Nobagada Gailītis sasiet sēž stūri. Kaķīts ātrā aizskrēja līdz Gailītim, atraisīja vaļā visas striķus. Un abi divās šiem soļiem skrēja prom uz savām mājām. Oi. Un kopš tās reizes? Gailītis vienmēr klausīja kaķīti. Sargiet sevi. Atā. Vēlēs būt pirmais, kas uzzina par jaunākajām pasakām? Nospied abonēt, subscribe. Un ja tev patika šī te pasaka, īkšīšu uz augšu. Nospied like. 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 Kur ir like?